Pasažieri Blīdenes dzelzceļa stacijā vilcienu negaida jau vairs no 2001. Gada. Pirms pāris gadiem ēka palika pavisam tukša un kādreizējā varenība pamazām iet bojā. Blīdenes stacijas ēka ir tipveida un tieši tādas pašas redzēsiet vēl piecās pieturās, kas tika uzceltas 1929. Gadā uzbūvētās dzelzceļa līnijas Liepāja Glūda malā. Tā stāsta par to apdzīvotību, kāda savā laikā Pilsblīdenē bijusi, arī to, ka te bijis daudz darbinieku, jo ēkas otrajā stāvā ir 9 dzīvokļi. Ēka pieder valsts akciju sabiedrībai Latvijas dzelzceļš, tā kā tā vairs nav nepieciešama uzņēmuma tehniskajām vajadzībām, tad tā nokļuva pārdošanā. Līdz izsolē gan nenonāca, jo atbilstošu interesentu nebija. Nu ir izsludināta jauna izsole, kurai var pieteikties līdz 16. Janvārim. Sākuma cena par stacijas ēku, bagāžas noliktavu, kūti, šķūni, tualeti un dzelzbetona grodu aku ir nepilni 15 tūkstoši eiro. Mēs ceram, ka viņi atradīs īpašnieku, kurš pa viņu rūpējas, jo, protams, nebūtu labi, ja kāds nopērk stacijas ēku, tāpēc vien, ka viņam tajā mirklī gribās, bet viņam nav nekāda tālējoša plāni. Tas, protams, ir jāsabalansē, jo Airītis stacijas īpašnieks ļoti iegulda, teiksim, šajā stacijā, un tur tas rezultāts ir redzams, bet visur pilnīgi visur tā nav. Tas ir viens no būtiskākajiem aspektiem arī stacijas tieši atsevināšanas jautājumā, jo, ja ir tādi gadījumi, kad stacijas ēka atrodas, burtiski dažus metrus no dzelzceļa, tādā gadījumā tomēr tiek meklēts cits risinājums. Šajā gadījumā tas attālums ir pietiekošs, bet šeit nav šobrīd plānots žogu būvēt, un es nedomāju, ka tas izdaiļot šo te apkārtni, bet jebkurā gadījumā ar stacijas īpašnieku mēs strādājam personīgi, meklējam tos punktus, uz kuru pamatu mēs varam sadarboties, jo, protams, arī viņš ir ieinteresēts, lai šī teritorija būtu pēc iespējas labāka, jo zeme, jebkurā gadījumā ir valsts īpašums, nav ne dzelzceļa īpašums, ne arī, diemžēl, tiks kaut kādā veidā atsavināta. Pārdot tikai ēku, nevis zemi. Tikai ēku, šīnī gadījumā pat vairākas ēkas, bet ne zemi. Un tas, protams, ir, zinām, problēma, jo mēs nekad neliekam šķēršļus, lai stacijas īpašnieks varētu šeit saimniekot, bet, ja viņš grib kaut ko vairāk, tad ir jāslēdz zemes nomas līgums, jebkurā gadījumā mēs meklējam tos risinājumus un katrā konkrētā gadījumā tie var atšķirties, protams. Jāteic, ka staciju liktenis visos laikos kopš Latvijas teritorijā uzbūvēts pirmais dzelzceļš 1861. Gadā bijis pakļauts valstu ekonomiskajai attīstībai. Atjaunotās Latvijas laikā, kas bija krass pavērsiens, to stacijas ēku, kuras vairs nepildīja tiešās funkcijas, ir dažāds. Ēkas, kas nebija lielas, bet tikai kalpoja kā pieturas punkti, nereti gājušas bojā. 90. Gadu sākumā viena daļa nokļuvusi pašvaldību īpašumā, daļa izsolēs nonāk privātās rokās. Ir piemēri, kad ar pašvaldību tiek slēgts patapinājuma līgums. Piemēram, pēc Gulbenes dzelzceļa stacijas ēka, dzelzceļam ir vajadzīga ļoti minimālā apjomā, faktiski tu tikai stacijas dežurants mums ir palicis, lielākā ēkas daļa ir patapināta Gulbenes novada domei, un Gulbenes novada doma tur ir izvietojusi aizraujošu, faktiski tādu zinātnisku centru, dzelzceļš un tvaiks, interaktīvu, un tas noticis ir kā uz patapinājuma līguma pamata, tad pašvaldība realizē sev uzdotās noteiktās likumā funkcijas, un tādā gadījumā dzelzceļš to var patapināt, teiksim, uz kaut kādu termiņu, faktiski bez maksas. Līdz ar to ir abi divi apmierināti, gan dzelzceļš, gan pašvaldība ēka arī tiek uzturēta, tur arī ar katru pašvaldību konkrēti tiek vienojās, kurš ko dara, tā, lai ēkai būtu pēc iespējas labāk, un šīta sadarbība ar pašvaldībā mums notiek regulāri. Cēsu pašvaldību, piemēram, pēc arī ļoti labi sadarbības partneru. Mums ir arī stācija baznīca. Tas ir zem Daugavpils, pašā Lietuvas pierobežā. Tur ir katoļu baznīca. Nereti privātajās rokās nonākušās stacijas kļūst par kultūru vietām. Tāda, piemēram, ir Airītis stacija Saldus novadā. Tās īpašnieks Pēteris Stumburs neslēpj, ka ideja iegādāties stacijas ēku bijusi vairāk emocionāla, nevis racionāla. Nespēja noskatīties, kā acu priekšā sagrūst daļa no Latvijas vēstures, guvus virsroku. Pamazām piesaistot līdzekļus no dažādiem fondiem, ēka atgūst savu kādreizējo spožumu. Te ir izveidota dzelzceļa līnijas vēstures ekspozīcija.
ekspozīcija un ir iespējas arī pārnakšņot. Te notiek dažādi kultūras pasākumi un pavisam nesen projektu bankā izdevies savākt nepieciešamos līdzekļus, lai uz Airīti pārvestu mantu glabātavas ēku, kādas Latvijā saglabājušās vien dažas. Arī Blīdenes stacijas liktenis viņam nav svešs. Nu, noteikti, ka vajadzētu atbalstīt tos cilvēkus, kas interesējās un kas cenšās un kas vēlētos nopirkt, ir saprotams, ka dzelzceļu kā organizācija, protams, ierobežo kaut kādiem likumdošana un ka viņi nevar gluži atdot šo īpašumu par velti. Tā pašā laikā nu, pasaulē tā ir pieņemta prakse, ka nu, labi, tā ir dzelzceļa stacija, bet, piemēram, Pilis Francijā šur un tur var nopirkt pa 1 eiro, parakstot attiecīgi apņemšanos ar pašvaldību, jā. Ka nu, tad noteiktā laikā tiks ieguldīts tik un tik, jā, varbūt 5 miljoni, bet varbūt, ka līdzīgs modelis varētu darboties. Te varbūt pietrūkst kaut kā tāds skats no augšas jā, politiskā ziņā. Domāju, ka mēs visi esam pamanījuši to, ka dzīve it kā decentralizējās, ka cilvēki strādā no mājām, cilvēki meklē mājvietas ārpus pilsētas un pat ļoti tālu ārpus pilsētas. Un tad cilvēkiem varētu būt ļoti nu, interesants šāds īpašums, tieši veca stacija jā, vai arī varbūt veca rūpnīca vai kaut kas līdzīgs. Un to vajadzētu kaut kā atbalstīt. Ja? Varbūt šajā gadījumā valsts varētu mainīt to likumdošanu, kas ierobežo dzelzceļu. Un tiešām ja, parakstīt kaut kādu apņemšanos noteiktā laikā sakārtot pa soļiem līdz noteiktam līmenim. Tā var būt kopiena, piemēram. Ja? Es zinu, ka kaut kur pie Cēsīm ir kopiena, kas nemāt nebūtu nebija, man liekas, ka draugi sākotnēji, bet kas vienkārši arī paņēmuši vienu lielu, man liekas, ka muižu vai kaut ko tādu, un kas vienkārši 5-7 ģimenes dzīvo kopā. Ja? Tādā pat veidā varētu arī apdzīvot šo staciju, jo tur ir darbinieku dzīvokļi. Ja? Tāda kopiena to var paņemt un tad kopā arī celt ja? un uzturēt, un tas ir vieglāk. Veiksmīgs stacijas ēkas stāsts ir arī Ērgļos. Tā atrodas Māra Oltas ģimenes rokās. Mājas lapa iedvesmo ar vārdiem vieta, kur satiekas mirkļi. Visu var sākt no jauna un nekas nav neiespējams. Viņš uzsver, ka stacija ir radoša telpa, bet sākums nebūt nav bijis viegls. Nu, es pēc bildēm skatos, kad es sāku uz viņu cerēt 13. Gadā. Tas, kas man lika atgriezties pie tās stacijas, ir tā, ka vienkārši tu paliec vecāks un tev sāk vilkt uz to vietu, kur tu esi dzimis. Un es esmu dzimis Ērgļos un kaut kā neriemējās galvā tas fakts, ka Latvijā tik daudzām kvalitatīvām, interesantām, vēsturiskām, vietām ir domāts liktenis tā kā pazust vai kļūt neapdzīvotām vai mazapdzīvotām. Man tas nerīmējās un tāpēc sajūt kaut kādu dvēseles pēc to, kad es darīšu visu, lai tie ir nepaliek tukšu un neapdzīvot. Tā es arī rīkojos un tas ir iemesls, kāpēc izvēlējos staciju. Vienkārši redzēju, ka viņi ir tukši tajā dienā. Tieši bija es kaut kādā februārī martā atradu. Un tā stacija bija pamesta tieši kaut kur no janvāra sākot. Un līdz ar to es varēju brīvi gada laikā komunicēt ar Latvijas dzelzceļu, piedalīties izsolē un es viņu nopirku. Protams, tas trakums ir tāds, ka vispirms jau ir gājiens un pēc tam ir pretgājiens. Jo bija tā, ka tā stacija tika izsisti logi, izlausas duras piekakāts priekšnamā, kamēr mēs tās formalitātes kārtējām Latvijas dzelzceļu, protams, tur viss aizgāja sliktāk, ka vairs nevar būt. Bet, nu, tas ir beidzies, un tas veidos, ko cilvēki redz. Stacijām jāsaprot, ka vilciens ir kaut kāds ļoti draudzīgs arhetips, un viņš kaut kā ļoti cilvēkus smaidīgus padara, un tāpēc atbraukt uz staciju, apsēsties uz peronu, lai ar tie vilcieni vairs ir nenāk kopš 2009. Gada. Viņš ir kaut kas tāds, kas cilvēkiem dar prieku, un man tas prieks ļoti der, jo strādājot savā darbā, es to prieku it kā dodu, bet es viņu nedabūju pretī tik daudz kā cilvēku klātienē. Tas ir tas, kā es sevi esmu noformulējis, kāpēc man patīk būt stacijā sestdienās, kāpēc man patīk tikties cilvēkiem, uzaicināt uz turien cilvēkus un rīkot kaut kādus mazos svētkus. To, ka stacijās ir kas maģisks, atklāja arī Elīnas Kursītes un Lienas Millers pētījums nākamā pietura mājas, kas klajā nāca Latvijas dzelzceļa simtgadē. Lai to apkopotu, autors apmeklējuši ap 200 staciju, kur vilciens vairs nepietur, intervējušas vairāk nekā 90 cilvēkus, tā ēku vēsturi, saglabājot kaut stāstos. Mēs gribējām uzzināt pirmkārt jau, kā ir dzīvot šādā tādā vēsturiskā vietā, jo jebkura tā stacija, pat ja viņa nedarbojās, viņa
kaut kādā ziņā iezīmē šīs visas tās apkārtnes tādu centru, un katrs iedzīvotājs arī zina, kas ir noticis šajā vietā, un nāk līdzi kaut kāda vēstura. Vēl ko mēs uzzinājām, piemēram, arī par šīm dzelzceļnieku dinastijām, tas bija ļoti interesanti, kur vectēvs ir cēlis tos dzelzceļu, vai arī stacija bijis dežurants, pēc tam priekšnieks, un tad to, šos amatus tā kā pārmantojuši jau no Latvijas laika arī viņu bērni un tās dzelzceļnieku dinastijas paudzēm, tas ir kā gluži kā ārstu dinastijas, kaut kādā ziņā iezīmēs tādu līdzību. Tām stacijām ir kaut kāda tāda mītiskuma un maģi aura, atmosfēra, jo tas ir gan ceļa sākums, kādam tas ceļa sākums, kādam ceļa beigas, tāda ļoti bagātīga, uzslāņota vieta tā ir. Tāpēc arī tie stāsti ir ārkārtīgi interesanti un dažādi. Cik vienkārši ikdienišķi dzīves stāsti var līdzināties tevi pasakām, varbūt tas man šķita tāds pārsteidzošākais, kur, piemēram, viens stāsts Bērspilī bija par to, kā satikās vilcienā vecāki, kā māte ir iekritusi, paklupusi aiz koferu un iekritusi tā kā tēvam topošiem savam vīram klēpī, piemēram, šādi brīnišķīgi stāsti. Nu, un kopumā, jā, ka mums tas mantojums ir ļoti liels, gribas to saglabāt. Ja nesaglabāt fiziski, tad vismaz šajos stāstos vienkārši kaut vai dokumentēt šos pierakstus, jo nu, dzīve tomēr mainās un ir kaut kādi objektīvi apstākļi, kāpēc tas tā viss notiek, gan objektīvi, gan neobjektīvi, protams. Bet vismaz dokumentēt, pierakstīt to, tas noteikti ir nepieciešams. Tā ir Latvijas laikā pēc uzcelšanas. Nu, šitas ir bijušais stacijas priekšnieks Pridāns ar savu ģimeni. Velta Strautmane Pilsblīdinē nodzīvojis ilgus gadus. Viņai ir arī daudz stāstu par staciju, kas lieti noderēs arī jaunajam saimniekam. Bija ļoti jauki. Cilvēki bija ļoti daudz. Gan stacijā dzīvoja 6 līdz 8 ģimenes. Tad tālāk kazarmēs atkal dzīvoja. Visi ģimenes locekļi strādāja uz dzelzceļa. Gan vīrs, gan sieva. Nu, turēja arī lopiņus, bet šausmīgi grūti bija. Sienas bija jāvāc no dzelzceļa malām. Saprotiet, kādas tur, grūti bija, bet cilvēki bija jautri. Tas ir uzgaidamā telpa, iet no vidus durvīm, no dzelzceļa puses. Turpat vienam dzelzceļniekam meitai kāzas svinējām. Visi pilsblīdinieši bija draudzīgi. Nav tā kā tagad katrs pa sevi, neteiksim tagad Covid laiku, vai ne? Bet vispār mēs bijām ļoti, ļoti draudzīgi. Mums pēc kara nekas nebija. Bet neko arī nevajadzēja. Man raudienu sāk, kad jārunāja par to. Tas ir kaut kas tāds, es nezinu, tā kā es teicu, man te bija meitenes atbraukušas no viena NVO ciemos no Piejūras, jā. Un es teicu, nu, ziniet, meitenes, es uz jūru tik reti braucu, jo man bezgalība ir te patās, jā. Es tā skatos uz tām sliedēm, kas pazūd tālumā, un nu, nav tā, ka krūma apkārt un nav tās perspektīvas, jā. Ir jau. Nu, kaut kas tāds ir tāds īpašs, jā. Ieva Benetelda Lanspēršavicis, Grundas televīzija.